Maastrichtas kritēriju jēga ir ekonomikas stabilitāte un līdzsvarot attīstība Eiropas Savienības dalību valstīs. Tos nepildot cieš pašas valstis un rada problēmas visai eirozonai. Viens no kritērijiem ir zemas ilgtermiņa procentu likmes, par cik valsts var aizņemties vietējā tirgu no bankām un citiem ieguldītājiem. Valsts var aizņemties par zemām procentu likmēm tad, ja tā ir uzticams aizņēmējs, prātīgi saimnieko ar budžetu un ar savu politiku rāda, ka tās ienākumi augs un tā spēs atmaksāt parādu bez grūtībām. Savukārt, zemes valsts aizņēmuma procentu likmes nozīmē, ka mazāk budžeta ieņēmumu tiek novirzīti procentu maksājumiem par parādu un vairāk naudas paliek iedzīvotājiem un ekonomikas attīstībai. Tas nozīmē arī lētākus kredītus citiem aizņēmējiem, uzņēmumiem un privātpersonām.